Latvija, dāmas un kungi, pie Rīgas un Dublinas vēl nebeidzās. Ir ļoti daudz skaistas vietas, daudzas skaistas pilsētas, daudzas mazpilsētas, ciemati, apdzīvotas vietas un vienkārši vietas. Vienā no tādām esam mēs. Kur tas ir un kas tas ir? Uzminiet no vietējie, kurš nevārda. Protams, mēs nekādā veidā negribam jūs atrunāt katru gadu no gada doties uz Šarm el-Šeihu vai Hurgadu, laipni lūgti, taču nevajadzētu aizmirst arī par to, ka Latvija ir gana skaista, gana krāšņa un uz jebkuru vietu ar automobili var aizbraukt pāris stundās. Un kāpēc gan to vasarā neizbaudīt un neuzzināt dažas jaunas lietas, noklausīties varbūt kādu teiku vai vienkārši redzēt vai no dabas skaistumus vai interesantus objektus vai kaut kā tam līdzīgi. Lai mēs to varētu kopā ar jums paveikt, mums ir vajadzīgs automobils, kurš mūs klausa. Tātad automobīlus, par kuru mēs esam droši, ka mēs tiksim gan turp, gan atpakaļ. Ja, tieši tāpēc ir raidījums Autodroms, kurš katru nedēļu cenšas jums pastāstīt kaut ko interesantu, kaut ko noderīgu, atgādināt sen aizmirstas lietas vai vienkārši pajokot. Mēs autovadītāji taču esam humora pilni, vai ne? Un tāpēc mēs esam tik draudzīgi savā starpā. Tagad ir tas brīdis, ka jāslēdz iekšā televizors RTV kanāls, raidījums Autodroms un mūsu 24 kopā pavadītās minūtes var sākties. Tā kā aiziet! Kurš ir teicis, ka luksus klases automobīlim noteikti ir jābūt tādam lielam, milzīgam, ērtam kuģim? Ne pavisam, ne. Lūk, luksus klases automobīlis Lexus UX. Ja kas tad tas ir pats mazākais Lexus saimes brālītis vai māsiņa, kā nu kurš to uztver, bet jā, tas ir pats mazākais, nu un arī pats jaunākais Lexus garadarbs. Ja spriežam loģiski, tad šis te ir kaut kas starp gluži parastu hatchbacku un mazu crossoveru. Viņš izskatās, nu neizskatās viņš liels taču, vai ne, bet tajā pat laikā nu, viņš ir mazliet augstāks nekā mēs esam pieraduši šādiem te automobīļiem. Ko nu mēs te vilksim kāzu aiz ragiem? Laikam jau jāķerās klāt uzreiz pašam galvenajam, proti automobīļu cenai, jo pērkot šādu automobīlu tas ir diezgan svarīgi, vai ne? Sākās šī te mazulīša cena no 37 tūkstošiem eiro. Tas ir vienkāršākajā komplektācijā. Līdz pat kaut kādiem 57 tūkstošiem ar asti lepnākajā versijā. Lieki piebilst, ka mēs braucam ar lepnāko versiju. Mums neko vienkāršāku nedodiet. Mēs gribam pašu labāko. Jā, nu, protams, ka izvēle liela un neteiksim, ka tur tā vienkāršākā versija ir tāda, ka nu galīgi nekā. Taču, nu, ja ir naudiņa, kāpēc nē? Ja jau mēs ieminējāmies par komplektācijām, tad tādas Lexus UX ir pa visām piecas. Šī te ir lepnākā, jeb luxury komplektācija, kurā nu pat tiešām netrūks nekas. Gan ādas salons, gan vairāk par 12 dažādām drošības sistēmām, gan visādas ērtības salonā, nu, protams, arī lūku un vieglmetāla diski un viss, kas nu vien ir iedomājums. Nē, nu tā gluži nav. Vienmēr ir tā, ka vēl kaut ko atrast papildu opciju sarakstā var. Tātad 57 tūkstoši nav tā galējā robeža, bet diezgan tūtām. Konkrēti mūsu gadījumā Lexus UX 250H, jeb hibrīds, zem motora pārsega ir paslēpis divas spēka iekārtas, 2 litru benzīna motoru un elektrisko sadaļu. Ja to visu apvieno vienā kopīgā veselumā, tas veidos 172 zirga spēkus. Piekš tik neliela automobīļa ļoti labi. Ja mēs runājam par degvielas patēriņu, kas arī noteikti daudziem interesēs, tad ražotājs šim te komplektam ir paredzējis vidēji 4,4 litrus benzīna uz nobrauktiem 100 km. Mums kaut kā tojās tas viss vairāk pie sešinieka, nu, brīžiem mazliet zem. Bet tas noteikti ir atkarīgs gan no braukšanas stila, gan no tā, cik daudz šis auto jau ir paspējis nobraukt, jo šis savā nepilnā pusotrā tūkstotī varbūt vienkārši vēl nav sapratis, ko mēs no viņa īsti gribam.
Grūti zināt, cik bieži šī te automobīļa īpašnieks vai īpašniece līdīs zem motora pārsega, taču atšķirībā no lielākiem un iespaidīgākiem sugas brāļiem šis Lexus modelis ir reku aprīkots ar smuku stienīti, ar kuru atspraust motora pārsegu. Nav te kaut kādi lifti vai amortizatori. Nu re, arī tā var būt luksus klases automobīlī. Salona apdares un izvietojuma risinājumi ir ļoti interesanti. Piemēram, šis te ir kaut kas tāds gumijoti neslīdīgs. Šeit ir ļoti interesanti pārslēgi, piemēram, režīmu. Braukšanas režīmu pārslēgs otrā pusē ir pretslīdēšanas sistēmas iespēja atslēgt. Šeit ir pelīte, jeb nē, kā nu to varētu nosaukt, vadība tātad multimediju centrām. Protams, pārnesuma kārbas ērtais joysticks, kurš nav tāds kārtīgs kloķis, nu viss kā pienākās labā, foršā, mūsdienīgā automobīli. Nu jau saule spīd no jumta, tad ir pavisam labi, D vitamīns garantēts visam gadam. Četri tankisti un suns šajā automobīlī visticamāk, lai gan nē. Ielīstu. Četratā braukt, bez suņa? Pilnīgi noteikti, ka te var. Tikai cik tālu. Divatā šeit noteikti būs visērtāk, jo priekšējos sēdekļos te var iekārtoties gluži tikai mājas divānā. Tajā pat laikā sēdekļi ir gana sportiski, protams, ar ventilāciju un visām citām lietām. Ērti, labi, kompakti. Ja nav milzīgi liela ģimene, ja nav saimniecība, ja nav jāpārvadā, piemēram, lapas uz izgāstu vai kaut kas tam līdzīgs no dārza, tad pat ļoti labs pilsētas automobils. Un ņemsim vērā to, ka tas tomēr ir hibrīds, tad pilsētā tas ir vis efektīvākais, jo nemitīgi sastrēgumos bremzējot mēs uzlādējam akumulātorus, tātad vairāk tiek pielietota tieši šī elektriskā daļa, un mēs iegūstam lielāku ekonomiju uz degvielu. Tīrs gaiss naudiņam atciņā, un mēs ar komfortu nokļūstam tur, kur vajag. Viss kārtībā! Līgas nolīgotas, Jāņi nojāņoti, dažs labs no mums jau sāk atcerēties, kā mūs sauc, un tad pienāk tas brīdis, kad mēs atveram automobīļu durvis pēc līgo svētkiem un vau! Lai nebūtu vau, pēc tam vēl ilgi un dikti, ir dažni dažādas iespējas to novērst. Edgar Zaķis, auto tuāls. Protams, ka tieši šeit mēs atradīsim visu nepieciešamo. Edgar, mums teikt daudz, kā latvieši saka, gadžeti. Jā. Nu, daudz nav, trīs konkrēti mūsu gadījumā. Jā, bet toties kādi. Tikai tev jāstāst, kas tie tādi ir un ko mēs šajā brīdī ar to visu varam iesākt. Ko mēs varam iesākt? Nu, tie mums ir putekļi sūcēji. Mēs vairāk tepat paredzēti ir lietošanai mašīnā. Uh-huh. Kāpēc mašīnā? Tāpēc, kad visiem viņiem ir 12 voltus, tātad šī te... Piepīpējamais stekerīts. Stekerīts, jā. Tātad uz 220, diemžēl, nestrādā, uz baterijām arī nestrādā, jā. Jā, nekas, nekas. Tā kā vajadzīgs 12 voltu avots, jā. Kas jā. Mums parasti mašīnā tā, kad tiek nodrošināts, jā. Jā. Lūk, nu un arī savu kompakto izmēru dēļ, tad nu, neko stipru vairāk kā mašīnu mēs izsūkt ar viņu nevarēsim, jā. Uh-huh. Jo, nu, tā ietilpība ir, nu, tam arī paredzēta, varbūt arī, lai viņu paķert līdz, nu, kaut kur, ja ir nepieciešams, jā, jo vietu viņš aizņem samlīdzinoši maz. Nu, tāda vienkārši izcinājums. Vienkārši... Sadrupuši jaļas ir un sadrupuši čips, ar šo te mēs tiekam galā. Es domāju, būs ka labi. Nav problēma, jā. Tā tad ir vai nu bez šitē palīgu aprīkojumi, jā. Sūcam vai nu tur, kur netiekam klāt, galīgi šaurās vietās, tad attiecīgi viņu ievietojam. Un tiekam grūti piekļūstamās vietās. Jā. Un šito te dara tā parasti, jā? Jā. Wow! Tad viss ir kā notiek, jā. Te jau arī kaut kādas kosmiskās tehnoloģijas, kaut kādas īpašas formas. Nekas kosmisks tur nav, tur ir HEPA filtrs. Es tevi filtrs, kas aiztur visus putekļus nu, līdz pat 99%, tad ārā nāk tikai tīrs gaiss. Mm-hmm. Viss, ko mēs iesūcam iekšā, tas tajā filtrā arī paliek. Jā. Lūk, tam iepriekšējai modelītim
tas filtrs ir mazliet vienkāršāks, un līdz ar to arī, nu, varbūt tas tīrīšanas kvalitāte varbūt nebūs tik perfekta, ja, bet nu, maziem sīviniem tas mazākiem, jā, šeit jau ir tāds, nu, nopietnāks, jā, nu, tad arī nu, var lietot bez uzgaļa, vienkārši sūkt ar lielu atvērumu, var uzlikt uzgali, tad ir šaurāk, var to birsti paņemt nost. Nu, jā. Nu, tādā veidā mēs te varam tikt visur klāt, kur mums vajadzētu. Nav tā, kā ar šo te var mēģināt sasūkt arī izlījušu alu? Var sūkt arī mitru, jā. Mitru un slapju, jā, tā kā tur nebūs nekāda problēma. vienkārši visur ar raksta arī var sūkt arī pelntraukus, bet nu, tos tad vajag pārliecināties, vai tur nav kaut kas degošo palicis vai kaut kas karsts iemests, ja. Tā tad tikai atdzisuši nu, pats pa sevi, jā. Nu, pēc tam, protams, vēlams pirms sūkšanas to putekļu sūcēju iztīrīt, lai viņš ir tīrs un lai viņā var maksimāli daudz iesūkt, ja, un lai viņš tur nemocās pildot savu darbu, ja, un tad attiecīgi, nu, tas nozīmē vai nu pirms vai nu pēc sūkšanas, tad mēs viņu iztīram, ja. Nu, jā. Tā tīrīšana arī ļoti vienkārša, mēs vienkārši nospiežam podziņu, noņemam nost. Šito ārā izbaram visu, kas te ir liels, un šito arī vai nu izmazgājam vai izpūšam. Izbaram svētku pārpalikumus un. Jā, nu tā, nu, domāju, šitas varbūt vairāk tā kā garāžas risinājumam, jā. Jā. Te ir tāds nopietnāks bundulis, arī var sūkt slapju sausu. Trīs uzguļi nāk komplektā, jā, tātad ar pirsti, kur arī var noņemt, jā, un tad paliek vienkārši risinājums, tad ir šaurākām vietām, un tad ir pavisam, nu, kaut kādiem tur maziem. A to rausis visu. Nu, to, nu, nevajadzētu. Labāk neriskēt, jā. Labāk neriskēt, bet, nu, kaut kādas, jā, ļoti tādas šauras vietiņas vai caurumiņas, nezinu, tur tas pašas kaut vai ventilācijas lūks, jā. Jā, droši vien, visu šķirbiņas. Var mēģināt izsūkt ar šo te un... Domāt. Labā lieta tā, ka šim te ir arī 3 metri garš vats, tas nozīmē, ka jeit... Visiem viņiem ir. Ja nu gadījumā bagāžniekā nav piepīpējamā līgzda, tad viņi pilnīgi noteikti var aizvilkt līdz pašai tālākai mašīnas astas vietai, jā, un iztīrīt visu, tā kā... Jā, nu, skaidrs ir tas, ka noteikti, ko mums vajag. Mums vajag to, lai nav izlādējies akumulators. Jā. Nu, lai mēs paši esam gana jau stipri, ka varam šos te uzkopšanas darbus veikt, bet, nu, jau laiciņš ir pagājis kopš Līgo svētkiem. Domāju, ka viss būs kārtībā. Nu, un pēc tam turpināt ceļu skaistā sakopt automobīli, un visi kārtībā. Līdz nākošiem jāņem kaut tā kā. Tieši tā, jā. Ja reiz mēs esam Jēkabpilī pie Radeks veikala noķēruši Feliks Ļubinski, kurš ir Radeks pārstāvs, un viņš tur rokās paleti ar dažādām krāsiņām, tad es nevaru likties mieru, man gribās uzdot daudz vēl un vēl jautājumus. Man, piemēram, galīgi nav muzikālās dzirdes. Es, ka sāku svilpot kādu meldiņu, jau pēc pāris sekundēm es vairs nesaprotu, kas tas ir, ko es tur īsti svilpoju, es pats apjūku. Ar to redzi arī ne visiem ir tā, ka, nu, nu tas taču ir šitas. Bieži vien mums pircē arī nāk un saka, nu ziniet, tā taču ir tā standarta krāsa. Nu, diemžēl tā tas nav, mēs tā arī redzam, ka standarta krāsas īstenībā nav. Nu, tās taču visbiežākās zilās vai zaļās, bet ļoti bieži gan zilās, gan zaļās ir krāsotas konvejera 10 gadus. Un vairākas zilas, un vairākas zaļas. Un tad tur nav 4 varianti, bet tur varbūt... 4 varianti ir ļoti jauki. Ir krāsas, kurām ir 11 varianti. 11. Jā, un tad ir vēl grūtāk izvēlēties, un sevišķi grūti ir atrast pareizo variantu klasiskajām sudraba, vai kā mēdz būt, kādreiz saka, spaiņa krāsām. Spaiņa krāsa, tām ir ļoti grūti atrast, tāpēc jānāk uz specializētiem veikaliem, kur ir cilvēki, kas ir mācījušies, kā pareizi skatīties variantus, kā viņus izvēlēties, lai varētu dot vislabākās rekomendācijas. Nu, teiksim vislabāk, tā. Ja lietas otrā pusē ir sieviete. Viņai acis uzreiz. Jo fizioloģiski vīrieši redz, ka rāsas sliktāk. Jā, mēs esam zaudētāji šeit.
Tāpēc es saprotu, kāpēc reizēm saņemam pārmetumus. Nu, tie taču nav rozā, tie ir fukša krāsa zābaciņi. Redzi, jā. Un ja vēl kāds ir drusku mācījies krāsu mācību, tad viņš sāk runāt par to, ka krāsa ir siltāka, augstāka vai vēl kaut ko. Smalkas lietas. Klau, ja tā par nopietnam remontē automobīlu, nu tā, tad nu skaidrs, mēs to esam izrunājuši. Jā. Pašam nevajadzētu ar baloniņu nokrāsot visu automobīlu vai pusi. Vai ne? Nu, piekš tā ir meisteri. Tad laikam, kad atbildība par sakritību ir jāuzņemās tam meistram, tad jau viņš nāk un viņš izvēlās. Un, jā, tas jau... būtu vispareizākais, ka tieši krāsotais nākt un izvēlētos krāsu, jo te ir vēl viena niansa tīri no profesionālā viedokļa. Krāsotais labi apzinās savas spējas, kā viņš var sapludināt veco krāsu ar jauno. Mm. Viņš zina savus apstākļus. Ja? Un tad viņš, skatoties uz tiem variantiem, sapratīs, jā, šitas man ir pateicīgāks, no tā es uztaisīšu tā, un tad būs ļoti labi. Tas ir visdrošāk. Tas ir tā kā šahā, viņš jau izstrādā. Jā, viņš redz vairākus gājienus uz priekšu, kā viņam ies remontu visu tā padarīšanu, un tad viņš saprot, ka šis variants viņam ir kā prioritāte, vislabākais, kas viņam der, un mašīna ir pirmām kārtām, ja? Bet arī viņa spējas un redzēšana. Mēdz būt tā, kad klients, pats mašīnas īpašnieks izvēlās krāsu, aiznes krāsotājiem, tas tur daudz neko neskatās, sāk tur kaut ko darīt un īsti nesanāk. Un tad, tad ir vainīgs krāsotājs, Radeks veikals jā, visi un neapmierinātais klients, nu, kas tad... jums atnes normālu krāsu. Jā. Un visbeidzot es jau gribēju pajautāt, ja tomēr es pats izdomāju, ka es gribu šeit to dziļo stūrīt, ko tā īsti neviens pat neredz, jā. Nokrāsot tur pats kaut kādā veidā. Bet es neesmu droši, ka es trāpīšu pat tu no šīm te četrām. Tad es saprotu, kad es eju iekšā un saku tuk, iznāciet kā ārā. Jā. Mēs piebraucot pie veikala, visi pārdevēji atnāk, paskatās, novēro, sameklē to krāsas kodu, ja ir. Ja nav, mums ir pat tādas iespējas, ka dažām mašīnu markām mēs pēc tā saucamā VIN koda varam sameklēt krāsas kodu. Īpaši grūti ir ar Fordiem, jo Fords ir gājis tādu ceļu, ka krāsas kods ir bieži vien neko neizsakošs, jo ar vienu un to pašu kodu mašīna varbūt, kā tu teici, zila, zaļa un rozā. Un tur ir ļoti svarīgi atrast krāsas nosaukumu. Un tad tas VIN kods ir vienkārši nepieciešams. Jā, es tikko gribēju teikt, ka ja jūs nopērkat automobīli tikko no Vācijas, kurš nekad mūžā nav bijis sists un krāsots, un ja pēc koda atklājās, ka jūs pelēkais automobīls patiesībā ir maigi dzeltens, nu tad par to krāsošanu varētu šaubīties, bet Ford gadījumā tā nemaz nav, jā? Nu, Ford gadījumā ir arī sarežģīti tikai tādēļ vien, ka viņiem tā kodifikācija, nes kāpēc ir gājusi tādu ceļu pārējām mašīnām, ir diezgan skaidri, ja ir kods, tad ir krāsa, un tur nu, nosaukums, nekāds... tas nozīmē jā. Tur Apache, bronza, pusnakts, mēneša gaismā. Nu, jā, vienalga kā, bet tomēr tas ir kaut kas saprotams, bet tur varbūt tas nosaukums ir saprotams, bet ar to nosaukumu varbūt es, tāda ļoti populāra sudraba Fordu krāsa, Moon Dust Silver, un es vienam kungam pēc VIN koda atradu to nosaukumu, atvēru programmatūrā vaļā, un tur bija 10 dažādi kodi. Raivi, jā. Kāpēc tev nav vainaks? Kur jau? Uz galvas. Kad nekur ir tik sozo vainaks. Pakāši kaut kur. Tāpēc, ka Raivs ir Jāņi, nevis Raivi. Vai ne? Jā, bet mēs tā labi ar jums kopā visi zinām to, ka pavisam nesen bija tādi nacionālie svētki kā Jāņi, kur gan patiesībā ir vienkārši vasaras augriež, bet nu tā sakrīt, jā. Ka tur ir līgas Jāņi. Un, tieši tā līgas un arī. Un tur krustu šķērs kā nu sanāk. Un uguns pa vidu. Uguns pa vidu, papārdes un tad ir bērnu ratiņš starp citu vajag kaut kādā veidā apstrādāt vai tie... Protams, viņi jau ziemā arī brauc par nokaisītām, ar sāli nokaisītām ietvēm un tā tālāk. Tad ir māmiņas, mums reāli, kas pērk aerosolos, te 40 pušas ratiņiem, jā. Visi tie, kas atrada treknu papārdu ziedu vai tāpēc te 40 vajadzēs, 100 punka vajadzēs. Bet ne par papārdu ziediem es ar tevi gribēju runāt. Fuh. Bet ja tā nopietni runājot, tad Crown Spot and Stain Remover, kas tulkojas Crown traipu un pleķu tīrīšanas līdzeklis.
Precīzi, kā viņi zina, zin, ka mums ir jāņa. Jā, viņi, tu, tas Latvijā ir līgo, tur viņi skaidrs, tur jautājumi nav. Jāsaražo. Autiņi visi ir piecūkoti. Sēdekļi tīrītājs, pleķis no sēdekļa, jums ir, nezinu, kaut kas netīrs, vien pilnīgi vienalga kādā stāvoklī. Vai tie rāda sēdekļi, vai drēbes, audums, līdzekli strādā vienlīdz labi, grīdā, noteikti pats jāņem ir pilni ar visu kaut ko, un griezt tāpatās, jā, var pats sev, principā, ķīmisko tīrīšanu uztaisīt. Lietot līdzekli, viņš ir diezgan iftīgs, lai gan viņš ir vidēji lietotājiem draudzīgs, bet viņam ir tomēr tāda intensīva smarža, atstājami visas duras vaļā, lai veidinās, vai, lai jums nav jāelpo. Jā. Tas, principā, ir kur līdzekli lietojot automašīnā, nu nav pašam jāelpo. Tieši tā. Nu, kurpi pēdu nospiedums no auto griestiem, var dabūt no es... Tu taču teici, ka pa papardu ziedu nerunāsim. Nē, nu, mašīnā jau nav obligāti to ziedu met. Tu domā tās špilkas? Nu, tur jau ir caurumi, tur jau ir restaurācija. Šuvējas, tur ir restaurācija. Bet, jā, nu, no protams. Nu, mazā kediņā. Protams, var dabūt no Protams, nereāli efektīvs līdzeklis uzpūšas virsū, paņemiet... tīru mīkstu drānu, kas neatstāja pulks, nu, kā vienmēr mēs sakam, mikrošķiedras lupatiņas labākā. Jā. Nu, ja jūs vēl varat atrast kaut kur tāds cimdiņas, ir tāda mikrošķiedras cimdiņa, ka jūs ieliek pirkstu, un, nu, tad un vispār tad perfekti. Jā. Izdarīties. Nu, jā, var paspiest, uzspiest, tur visu kaut ko var ar pirkstu ielīst kādās šķirbās un baigi efektīvi var iztīrīt. Jā, nu, dodam virsū. Nu jā, bet es tieši gribēju prasīt, tā, ko darīt, ja nu pa tumsu kaut kur tur pa to mežu skrienot, tur sanācis iekāpt kaut kur, un tad pēc tam pret tiem griestiem. Tas ir tāds ļaunākais scenārijs, man liekas, tev sanāk. Tas ir kā, nu, tie tā. Bet reāli jau tā dzīvē sanāk, jā. Bio-odors ir, nu, līdzīgs līdzeklis šim te, bet nevis tik efektīvs kā traipa tīrīšanā, bet vairāk viņš specializējās tajā, ka viņš iztīr šīs te... kur sanāk iekāpt. Mīnus, makas. Principā, ja kokas ir dabisks izcēles. Tieši tā, ja sieres palicis aizķēries, gabals aizkricēs beņķi, vai kaut kāds, nezinu, ābols sapujas, vai nedod divas olas aplīsus, vai aliņš izlīs, kas ir diezgan normāli, jā. Jā. Nu, Jāņi, jā, nu tur. Es gribēju piebilst arī izlīs piens, bet kurš tev uz Jāņiem būs pienu ņēmis līdz? Nu, tur 100% nevienam tā nav bijis. Bet ja kaut kas ir ar baktērijām bioloģiskām, kas ir dabīgas izcelsmes, tad šis te līdzeklis neintralizē šo te baktēriju, tad pārstāja smirdēt šī tas maka. Tā viņš tikai baigi nav tā kā ar ko tīrīt, bet viņš tā kā vairāk ir... Nu, vajadzētu ar šito satīrīt visu. Tie kirdiku un... Jā, vajadzētu ar šito visu satīrīt tā, lai vizuāli ir smuki tīrs, jā. Bet smaka jums paliks. Jā. Jo, piemēram, nu, okei, jums uzreiz liksies, ka tā smaka nav, bet tikai jūs paturat saulē ārā karsts, ir mašīna, visu dienu jūs satais durs, tur akal ir, jā. Tad uz to vietu šo te līdzekli vai kārtīgi sapūst virsū. Vai tas ir audums, vai tas ir, nu, ja tie griezti balti, tas ir sensitīvs audums, un tur nevajadzētu tuvu, ja? Jā. Tu tā ar distancītu, lai viņš ir, tas produkts, lai viņš jums vizuāli nesabojā griezts. Ja tā ir grīda, tad tur var konkrēti viņi ritīgi sapūst, jā. Ja? Un atstāt un neko nedarīt, un viņš neietilizēs to baktēriju, to smaku, nu. Ja ir... Nu, tur ilgstoši vai ļoti dziļi, vai tur ieberzējusies tā mīna vai kas tur, tad nu vajag atkārtot vēlreiz. Ar divām, trijām reizēm parasti izņem ārā. Arī tur citi dzīvnieki, suņi, kaķi, ja tur ir sačurējušies vai kaut kādu šmutu sanākus, perfekts līdzeklis. Jā, nu ko, re, visi ir pavisam vienkārši mazliet jāpastrādā un atkal visi kārtībā, atkal varam braukt lepni un turēt logu vaļā, jo pārējie neturēja šitā deguns pie krustu. Pašam būs patīkami, jo te jau ne tikai automašīnai, jūs arī mājās varat šo produktu un ar šiem abiem produktiem tīrīt gan paklājas, gan dīvānas, gan krēslas, gan gaišī apāvi audumu, kas ir vispār super. Un ne tikai pēc jāņem vienmēr. Jā, tieši tā. Es ceru, ka visi uzminēja, kur mēs šobrīd atrodamies, kas tas ir un kāpēc tas te ir. Mēs raidījums autodromus atradām šo vietu un mums šeit ļoti patīk. Jāsaka, ka vispār šī pilsētiņa ir burvīgi, skaista, sakopta un draudzīga. Tā kā, ja kāds te vēl nav bijis, tad aidā šurp. Nu ko, pēc svētkiem, pēc lielās līgošanas un jāņošanas jācer, ka esam tagad sapratuši, kā varam ātri atkopties un sakopties, lai atkal dotos ikdienas gaitās tīrā,
labā automobīlī un paši, protams, labā noskaņojumā un pie labas veselības. Mēs pie jums atgriezīsimies tieši pēc nedēļas, lai atkal kopā ar jums parunātu par visu, kas ir saistīts ar un ap automobīļiem. Taču, ja nu gadījumā jums ir ļoti grūti nociesties veselu nedēļu, tad jūs ziniet, ka mēs esam arī YouTube kanālā, mēs esam Facebook lapā, mēs esam www.autodroms.lv un RTV arhīvā, tā kā mūs var redzēt ļoti daudz, kur mēs esam daudz un mēs esam tieši priekš jums. Tagad gan jāsaka lielais atā, jo nu, nedēļa, vesela nedēļa tieši tik daudz, lai mēs atkal būtu gatavi jums kaut ko interesantu pastāstīt un parādīt. Jauku, skaistu, drošu, saulainu, vasarīgu nedēļu. Atā!